Ilūkstē aizvadīs viens no četriem katru gadu Latvijā notiekošajiem Valsts izglītības satura centra organizētajiem pasākumiem Lecam pa jaunam, Lecam pa vecam. Pasākuma mērķi ir apzināt deju kolektīvu māksliniecisko līmeni, deju iestudējumu kvalitāti, pilnveidot deju kolektīvu tradīcijas, veicināt audzēkņu radošo māksliniecisko un fizisko spēju attīstību, kā arī aktivizēt savu novada kultūras apzināšanu un jaunatnes estētisko audzināšanu. Pasākuma mērķa auditorija ir 5. 9. un 7. 9. klašu totudeju kolektīvi, kas šoreiz bija plaši pārstāvēti. Tālākie pasākuma dalībnieki Ilūkstē ieradušies no Siguldas un Jelgavas. Ilūkste tika izvēlēta par pasākuma norises vietu, jo tām ir jābūt pēc iespējas atšķirīgām katru gadu. Šis pasākums notiek katru gadu, un katru gadu šis notiek četrās Latvijas vietās, dažādās maksimāli tālu vienai no otrai. Pagājušajā nedēļā mēs tikāmies Alūksnē ar 15 deju kolektīviem, un šoreiz tikāmies Ilūkstē 10 kolektīvi. Acīm redzot, ilūkstieši paši piedāvājās, un Valsts izglītības satura centrs apstiprināja šo te vietu, un lai vai cik viņi bija uztraukušies par to, ka šāds liels pasākums notiek pie viņiem, bet viss izdevās, man liekas, fantastiski, un viss ir super. Ilūkstes tautu deju kolektīvi šajā pasākumā arī ieguvuši balvas. Tāds ir parši atzīst, ka šādi pasākumi ir ļoti nepieciešami skolā un aktivitātes un intereses veicināšanai. Jūs redzējāt divus kolektīvus, pusauģi mums ir diezgan maz. Mums dejo mazie bērni pamatā, ir vidusskola kolektīvi. Un kā jūs arī vērtējat kolektīvu sniegumu šajā kontekstā, šajā pasākumā? Lielisks, ļoti patika. Un mēs ieguvām balvās, katram kolektīvam bija bumba, četriem kolektīviem bija dažādi izmēri somas no Valsts izglītības satriksminācijas centra. Katram kolektīvam bija pateicības un katram bērnam bija pagatavotas sprādzītes ar roku tautiskiem rakstiem. Pusaudžiem vispār ar to dejošanu kā ir, tā ir. Un tāpēc šie pasākumi ir ļoti vajadzīgi, jo viņiem ļoti patīk sports. Un viņi varēja izpausties sportā ļoti šodien. Viņus kaut kā vajag saturēt kopā, lai dejotu, jo tikai tad viņi izaug par jauniešiem, kas skaisti dejo. Lecam pa jaunam, Lecam pa vecam iedvesmoti Ilūkstes dejotāji jau sāk gatavoties skatējumu festivāliem, kas uzņems apgriezienus šī gada pavasarī un vasarā. Tomēr galvenais mērķis kolektīviem esot nokļūt 2018. Gada dziesmu un deju svētkos.